Šis būs pavisam ātrs mini-vlogs par šo burvīgo baznīcu, jo nav daudz baznīcas, kurās var iekļūt iekšā un kuras stāv pilnīgi tukšas. Pirmās baznīcas mums nesanāca atvadīties, tāpēc ejam uz vēl vienu. Arī beidzās mūsu super mini video par divām pazudušām baznīcām un iečikos katkārt savu vēlē redzētu fotogrāfijas no šīm vietām. Čau!